esiet sveicināti! Ir lietas, kas dzīvē nekad nemainās, un autovadītājiem vienmēr aktuālais jautājums ir par ceļu kvalitāti. Nesen jau stāstījām, ka Latvijas valsts ceļi šai lietai sākuši pievērst īpašu vērību, un, protams, uzmanības centrā tie ceļi, kas piedzīvo rekonstrukciju vai kādus citus uzlabojumus. Nu, pat arī mums bija iespēja ielūkoties vienā no kvalitātes pārbaudēm. Kā tas notika un kam tieši speciālisti pievērš uzmanību, par to raidījuma pirmajā stāstā. Cik nav dzirdēti stāsti, ka nesen atjaunots ceļš pēc neilga laika, pat pēc dažiem mēnešiem atkal sācis brukt kopā. Virskāta drūp un šķīst uz visām pusēm, veidojas rises, bedres. Skaidrs tātad kaut kas nav bijis kārtībā, vai nu pašā ceļa būvēšanas procesā, vai nekvalitatīvi ir izmantotie materiāli. Lai nu kā, autovadītājs tas dara ļoti dusmīgus. Un ir jau arī saprotams, kāpēc. Ilgu laiku nācies braukt pa sliktu ceļu, bojāt savu auto, tad to savat kārtībā, bet izrādās, ka patiesībā nemaz nekādas kārtības nav. Nu tad lūk, Latvijas valsts ceļi nolēmuši pielikt punktu bezjēdzībām un aizvien vairāk veikt gan plānotās, gan neplānotās ceļu būvas kvalitātes pārbaudes. Nu pat tādu notika uz A1 šosejas Rīga-Baltezers-Igaunijas robeža Ainaži 13. Kilometrā, kur šobrīd norit virskārtas atjaunošana. Mēs noņemsim paraugus ieklātajā, jaunieklātajā kas saka, kārtā, jā, lai noteiktu sablīvējumu, kādā veidā ir pietiekams sablīvēt šis asfaltbetons, un veiksim arī tas augto risu veidošanos testu. Jā. Tas tiek veikts laboratorijā uz laboratoriskajām iekārtām. Un tā kā katrā projektā ir, un arī ceļa specifikācijās ir šie lielumi visi definēti, cik drīkst pie kādas intensitātes būt. Un apskatīsimies, salīdzināsim, vai viss ir kārtībā. Noņemot šos paraugus, ja, un testējot viņus laboratorijā, mēs varam noteikt viņu visas fiziskās mehāniskās īpašības. Ja. Tas ir gan poru satura, gan bitumenu satura. Ja. Salīdzinot to ar iesniegto darba formulu, vai viņi atbilst šeit darba formulai, vai neatbilst. Tāpat arī veikt jau tādas, kā saka, nopietnāka testa, jau kā riteņsliežu veidošanās testas. Tātad pārbaudīt šo asfaltbetonu uz to, vai būs paliekošās deformācijas, un cik lielas viņas būs, un vai viņas ir pieļaujamies robežās. Starp citu par to, ka šajā ceļa posmā notiek remontdarbi, daudzi autovadītāji izteikuši sašutumu. Kā tad tā? Ceļa sagums labs, bet tiek nomainīts. Tikmēr citvēt, kur ceļi sliktā stāvoklī, netiek darīts nekas. Lai arī kā gribētos, lai visi ceļi būtu tikpat labi kā šis, tomēr ir jāpaciešas. Kā sola satiksmes ministrijā, tad līdz 2020. Gadam tiks savasti kārtībā teju visi šobrīd sliktā stāvoklī esošie valsts un reģionālās nozīmes ceļi. Bet tajā pašā laikā nedrīkst aizmirst arī par tiem ceļiem, kuri rekonstrukciju piedzīvojuši šķietami nesen. Tā piemēram šī A1 autoceļa, jeb tautās augtās Tallinas šosejas posms netālu no Gaujas tilta pie Ādažiem, rekonstruācija jau pirms 8 gadiem. Tik sen, bet šķiet kā vakardiena, vai ne? Tik tiešām, ir pagājuši jau 8 gadi kopš te ceļu būves tehnika rūca vēl vairāk kā šobrīd, un tas ir tikai normāli, ka arī šādam ceļam veic zināmu remontu. Tas ir līdzīgi, kā ja cilvēks ir apslimis. Ja slimību neārstē uzreiz, bet to ielaiž, tad atveseļoties ir daudz grūtāk, laikietilpīgāk un, protams, dārgāk. Šī ir periodiskā uzturēšana, ja, kad ļoti neliela asfalta betona virskārtiņa tiek nomainīta ar jaunu asfalta betona segumu. Ja. Un jāveic viņa tāpēc, ka ceļš jau eksploatācijā ir 8 gadi. Un, ja jūs ieskatīsieties, varbūt vēlāk varat pāriet otrā pusē, apstrīdies, kur nav nofrēzēts vēl, ka tur jau ir izveidojusies risa. Ja? Tātad iespieduma, neatgriezniska deformācija. Vēl arī kalpošanas laikā, sevišķi ziemas laikā, ceļu bojā arī ražotās riepas, kuras pie mums Latvijā, kā jūs ziniet, ir atļauts. Ja? Un šis ražotās riepas tomēr arī sevišķi ziemā, kad asfalta betona saistvielu bitumens ir ļoti trausls, ja? Sāk bojāt šo virskārtu. Rodās mikroplaisas, kurās var nokļūt ūdens, un līdz ar to pakāpeniski var šis ceļš sākt noārdīties, šī virskārta. Ja? Šī gadījumā projekta risinājums ir ļoti vienkāršs, man liekas, un ļoti pareizs, ja? Ka tiek nofrēzēt nos tikai 2,5 cm biezas asfalta betona kārtiņa, tieši tā virsējā. Ja? Līdz ar to tiek izņemtas arī šīs risas ārā, ja? Izfrēzētas. Ja? Un ieklāta tikai 3,5 cm biezu viskārt.
jauna virskārta. Ja. Un šeit tieši uz šī ceļa virskārtā tiek ieklāts šķembu mastikas asfalts ar elastomēriem modificētu bitumenu, ja, kas ir ļoti, nu, kā saka, tāds elastīgs un, kā saka, neļauj tik ātri veidoties šīm neatgriezeniskajām deformācijām. Satiksmes ministrija apņēmusies finansēt vairāku par Eiropas naudu rekonstruētu ceļu atjaunošanu. Tieši tāpat kā šeit uz Tallinas šosejas, kas arī savulaik rekonstruēts par Eiropas Savienības līdzekļiem. Tāda ir Eiropas Savienības prasība, kas tiek ievērota arī citās valstīs. Līdz ar to šādu praksi turpmāk tiks piekopt arī Latvijā, un autovadītājiem gribot negribot ar to būs jāsamierinās, ka labā stāvoklī esošie ceļi kādu dienu atkal piedzīvo nelielu remontu. Mēs rēķinām aptuveni 5 miljonu gadā, kas šādiem te darbiem ir veicami. Tai pašā laikā mēs pilnībā nodrošamies par to, ka nav nekādas vai bedrītes jāremontē, kas, protams, ilgākā laika posmā dod savu efektu un savu ekonomiju. Bet šāda nauda ir paredzēta. Mums ir plāns, kā visos rekonstruētajos ceļos šo apstrādi veikt virsmas kārtas, nodaluma kārtas nomaiņu. Autovadītājiem tas liekas diezgan jocīgi, ceļš ir labs, bet īstenībā, kā jau eksperts teica, ceļa virskārta ir nodilusi. Ja mēs šobrīd neveiksim šīs virskārtas nomaiņu, nofrēzēšanu 2,5 cm biezumā, tad mēs varam pēc diviem gadiem nonākt pie tā, kad šeit veidojās bedres un tā tālāk. Un mēs nevaram saglābt šo ceļu, tas būs daudz dārgāk. Mainīt arī šis te apakšējās kārtas. Tā kā šis ir visefektīvākais veids, kādā veidā rekonstruēt ceļus, nodrošināt, ka viņi dzīvo ilgmūžību. Lai ceļi kalpotu pēc iespējas ilgāk, nepietiek vien ar to virskārtas atjaunošanu. Svarīgi ir, lai būvnieki būtu ievērojuši visas prasības, un gan šādiem nelieliem kosmētiskiem remontiem, gan apjomīgākiem ceļu būvdarbiem izmantota kvalitatīvs materiāls. Kā to noteikt? Tātad veicot kvalitātes pārbaudes, un lūk, kā tad tas notiek. Kontrolas urbumi tiek veikti ar speciālu cilindrisku urbi aptuveni 30 cm dziļumā. Kā tas izdarīts, ar īpašām knaiblēm izurbtais saguma paraugs tiek izņemts. Šie paraugi ir paredzēti poru satura jeb sablīvējuma noteikšanai, un tas tiek veikts laboratorijas apstākļos. Šajā konkrētajā gadījumā izurbtā saguma parauga augšējā daļa ir jaunā, nesen uzklātā saguma diluma kārta 3,5 cm biezumā. Un tieši šīs kārtas blīvumu un sastāvu tad arī pārbaudīs un noteiks laboratorijā. Šeit ir izurbtais asfalta betona paraugs, 100 mm, ja? Un šeit mēs redzam jau vecā asfalta betona kārtas, cik ir bijis, redziet, ar tādu labi piešaut acis. Es redzu, ka šeit ir viens slānis, no šeienes līdz šeienai ir vēl viens slānis, un tik tālu ir vēl viens slānis, un šeit ir bijušais dilumslānis, ja? Tātad viņš ir bijis no šīs vietas, redziet, šeit var redzēt līniju tādu. Ja? Tātad nofrēzēts tikai 2,5 cm virskārtas, vecās virskārtas, ja? Un uzlikts 3,5 cm jaunas virskārtas. Ja? Tātad šo paraugu mēs tālāk vedam uz laboratoriju, šajā vietā ar speciālu asfalta zāģi nozāģējam viņu nost, un pēc tam veicam visas laboratoriskās pārbaudes, lai noteiktu kvalitāti. Pēc parauga izurbšanas ceļa sagumā palikušie caurumi tiek aizpildīti ar iepriekš sagatavotu asfalta masu. Lai varētu noteikt, kāda ir riteņu sliežu vedošanās iespējamība un vai tā attiecīgajā ceļa posmā atbilst normatīviem, urbšanas procedūra tiek atkārtot ar līdzīgu, bet jau lielāka diametra urbi. Kvalitātes pārbaužu rezultāti atkarībā no veicamās pārbaudes veida un darbietilpības tiek iegūti 3 līdz 5 dienu laikā. Ņemot vērā tos būvniecības apjomus un daudzums, mēs arī esam būtiski pastiprinājuši kvalitātes pārbaudes. Šogad tiks veikts vismaz divreiz vairāk pārbaudes, nekā tas bija pagājušo gadu. Un arī virskārtai un visiem šiem darbiem ir jāveic kvalitātes pārbaude, lai nodrošinātu to, ka tiešām tie darbi tiek veikti kvalitatīvi un ka pēc tam nav kaut kādas problēmas tieši ar kvalitāti. Kas, protams, nu, atkal nav labi priekš ceļa ilgmūžības. Tā kā kvalitātes pārbaudes tiks veikts visos objektos un ļoti rūpīgs. Pārsvarā gadījumos ir kārtībā. Nu, teiksim, pagājušo gadu bija vairāk objektu, kur nebija kārtība. Arī viena no šīm te publiskām pārbaudēm tika konstatēts, ka neizturēja šo kvalitātes pārbaudi. Un 800 metru garumā būvniekam vajadzēja pa savu naudu šo ceļu posmu nomainīt virskārtu. Kopumā šajā gadā veiktas jau teju pusotras tūkstotis kvalitātes pārbaudes, un tās turpināsies līdz pat remontdarbu sezonas beigām.
Jāpiebilst arī, ka šogad remontdarbi notiks kopumā 91. Valsts autoceļu būvu objektā. Tiks atjaunot un rekonstruēti vairāk nekā 1000 km. Tajā skaitā ap 300 km galveno, 400 km reģionālo un 300 km vietējo autoceļu. Raidījuma turpinājumā skatieties. Smiltenes ceļu būves uzņēmumam 8 CBR šogad aprit 55 gadu jubileja. Valmierā jau trešo gadu notiek starptautiskais retro javu festivāls. Šogad aprit 55 gadi kopš Latvijā darbu sācis ceļu būves uzņēmums 8 CBR jeb 8. Ceļu būves rajons. Uzņēmums, kas atrodas Smiltenē, ir viens no vecākajiem šīs nozares pārstāvjiem Latvijā. Savu jubileju, 8. Tā tautā dēvētie, atzīmēja Smiltenē teper autotrasē, kur uzņēmuma darbinieki pasākumu apmeklētājiem bija sarūpējuši arī nelielu tehnikas šovu. Astotais ceļu būves rajons ir viens no pieredzējušākajiem Latvijas ceļu būvniekiem. Kopš 1959. Gada uzņēmums uzbūvējis un rekonstruējis teju vai 2000 km ceļu un vairāk kā 190 tiltus. Un to, kā tad norit ceļu būves process, ik viens interesants varēja vērot uzņēmuma jubilejas pasākuma laikā, kad Smiltenē, teper autotrasē, uzņēmuma darbinieki demonstrēja tehnikas iespējas, uzlabojot nelielu autotrases posmu. Tiesa, šie paraugu demonstrējumi bija tīri simboliski un patiesībā jau ceļu būve ir daudz sarežģītāks un laikietilpīgāks process. Aizgāja tehniskos laiki, jūs redzat, vieni ir krauju, vieni ir vet, vieni ir šķūrē, ja, un visi strādā. Nu, tas ir ceļinieku darbs. Ja. Kā stāstu uzņēmumu vadītājs tas, ka 8. Ceļu būves rajons piedzīvoja savu 55. Pastāvēšanas gadu, tas noteikti ir veiksmes stāsts. Ceļu būve ir specifiska nozare, kurā kļūdas nedrīkst pieļaut, un sevišķi jau par savu vietu nāks cīnīties šobrīd, kad Latvijā šajā jomā valda spēcīga konkurence. Ir ļoti interesanti un grūti konkurēt, jo faktiski spēles noteikumi jau gan jāsaka ir līdzvērtīgi, bet... Ir ko rēķināt, ir ko domāt, ir ko cīnīties, jo, diemžēl, mēs zinām, ka mūsu valstī gan valsts, gan pašvaldības konkurss uzvar kompānijas, kuras nosūla viszemāko cenu. Un, diemžēl, bieži ir jārēķinās arī ar zaudējumiem un ar dažādām negatīvām lietām, tā kā ir interesanti. Uzbūvēt labas kvalitātes ceļu par zemāko cenu nav viegli, taču nekas cits jau neatliek. Tāda ir kārtība un tā ir jāievēro. 8. Ceļu būves rajonam šajā ziņā ir savas priekšrocības, jo uzņēmumam paralēli ceļu būvei un rekonstrukcijai ir arī sava asfaltbetona rūpnīca. Un tāpat jau arī liela nozīme ir tehnikai, ar kādu būvdarbi tiek veikti, jo tā jaunāka, modernāka, jo funkcionālāka. Bet vislielākā vērtība, kā pauž uzņēmumā, tomēr ir darbinieku profesionalitātei. Kā zinām, Smilteni tautā dēvē par ceļinieku pilsētu, jo te arī jaunie ceļu būvs nozars speciālisti tiek sagatavoti. Un tas, ka tepat līdzās ir Smiltenes tehnikums, kurā apmāca topošos ceļiniekus, tā uzņēmumam ir vēl viena būtiska priekšrocība. Jaunie speciālisti te nāk praktizēties un labākie, protams, paliek arī strādāt. Tehnika ir ļoti laba lieta, taču neprasmīgās rokās, viņa nedod to, ko viņa spēj dot, un es domāju, ka mūsu galvenā vērtība ir tie cilvēki, tie darbinieki, kas strādā uzņēmumā, jo ilgmūžība tas ir praktiski tikai pateicoties mūsu darbiniekiem. 8. Ceļu būves rajons ir viens no lielākajiem darba devējiem novadā. Šobrīd uzņēmumā strādā 200 cilvēku, un vēl kāda interesanta īpašība. Ceļinieku profesija smilteniešu ģimenēs izveidojusies gluži kā tradīcija. Es esmu no ceļinieku ģimenes, jo mans tētis arī strādāja ceļa būvē. Un līdz ar to, īstenībā, ļoti, man liekas, ka ļoti daudz smiltenieši īstenībā strādā astotos un ir līdz ar to izveidojušās milzīgi lielas ceļinieku ģimenes, kas jau
trešā un varbūt jau pat ceturtā paaudzē strādā astotajos. Kā vērtē bijušais uzņēmuma vadītājs, astotais ceļu būves rajons šo 55 gadu laikā ir ļoti audzis un attīstījies. Un galvenā panākuma atslēga – spēja pārvarēt jebkādus grūtus brīžus. Pirms manis arī bija divi vadītāji. Viņi jau bija nosādījuši uzņēmumu tā, ka uzņēmums varēja strādāt stabīli. Savā laikā mēs bijām arī vien no vadošiem republikā. To es attiecinu uz padomu laikiem. Tāpat arī mēs spējam pārdzīvot 90. Gadu krīzi, kad bija grūti ar degvielām, bitumeniem. Tikām strādājuši Kirašos, Krievijā, lai saņemtu bitumenu, degvielu mašīnām, automašīnām, traktoru. Arī tādus, bet pārdzīvojām. Tiesa, ar rūgtumu Jānis Līkans noraugās uz to, kā ceļu būves uzņēmumi tiek ietekmēti no valdības puses. Šī brīža prasības un noteikumi iespaido ne tikai nozari kopumā, bet visvairāk jau cieši ceļu lietotāji. Nevajadzētu politiķiem jaukties ceļu būves un citos speciāli darbos. Ar to, ka ir norunāts, ka aizsākam vienu ceļu posmu būvēt vienā kādā virzienā, pēc nākamā gadā jau atkal tas ir cits ministrs, ir cits padomnieks viņam, un šie mainās, un no tā ciešam, vienkārši tā tauta cieša. Ceļš ir aizsāks būvēt, kogarums varbūt ir kādi 50 km, kāds 20 uzbūvējam, tad atkal viņš stāv, grants variantā. Es domāju, ka tas nav pareizs. Un vēl otru, ko gribēju pieminēt, tas ir par šīm te izsolēm, kad piešķir objektus darbu veikšanai par zemāko cenu. Un tas ir pierādījis, lai tas ne tikai ceļu nozara, bet arī citur. Meklē lētākus materiālus, kā lētāk varētu uzbūvēt. Un tur arī visas tās lielās nelaimes, kas ir bijušas gan ar Maksim veikalu, gan citām lietām. Tad to vajadzētu politiķiem atrisināt. Lai nu kādas šķēršļi reizēm tiek likti priekšā, galvenais ir nepadoties un konkurence izmantot savai izaugsmei. Neatkarīgi no tā, cik uzņēmums liels vai mazs, svarīgi ir darīt visu, lai būtu starp līderiem. Nevelti, uzņēmums arī šogad plāno veikt aptuveni 300 tūkstošus eiro lielas investīcijas tehnisko iekārtu atjaunošanā, kas kombinācijā ar 55 gados gūto pieredzi ļaus uzņēmumam savu darbu paveikt vēl kvalitatīvāk un ražīgāk. Nu gan pietiks par nopietnām lietām, parunāsim par vēl kaut ko nopietnāku par vēsturi. Joks. Tomēr atskats te jau vai pusgadsimta tālā pagātnē būs gan, un tas būs tās par daudzu jaunības dienu pirmo motociklu Javu. Raidījuma noslēgumā ielūkosimies Retro Java festivālā Valmierā. Jaunība pirmie piedzīvojumi negulētas naktas garāžā. Vienā vārdā sakot nostaļģiem, tas ir tas, kas aizvadītajā Java festivālā Valmierā vienoja šo motociklu īpašniekus no Latvijas, Igaunijas, Lietuvas, Krievijas un Somijas. Uz Valmieru festivālu dalībnieki bija atbraukuši ar 30, 40 un pat 50 gadus veciem Java mocīšiem. Tas bija mana tēva motocikls kādreiz. Un tad viņš bija vēl kādu mūsu radinieku piedzīvojis, un tad viņš bija pameties kaut kur šķūnītī, un apmēram 92. Gadā es mācījos tehnikumā. Un tā kā man bija tāda doma, ka vajadzētu uztaisīt kaut kādu braucamo. Un tā radās vienkārši doma par to Javiņu. Tā Javiņa bija diezgan tādā sliktā stāvoklī, slikti bija glabāta. Un bija daudz rūsas, bet toreiz tas entuziasms bija. Tad es ņēmos jaucos un tīrīju rūsas un krāmēju motorus un principā es viņu atdzīvināju. Ja? Protams, ne tādu tik spožu, kādu viņi ir šodien, bet braucam es viņu uztaisīju. Un tas bija mums pirmais transporta līdzeklis, kur es pa Latviju pārvietojos. Un praksē braucu ar viņu un tā. Pa visu Latviju principā es braukāju. Tā ir līdz šai dienai? Jā, bija 92., 93. Gads, 94. Gads.
pēc tam vēlāk nāca mašīnas, protams, tas atkal tā kā ieguli garažiņā, bet, nu, tad tā kā atkal es jūtu, ka tāda kustība Latvijā jau sākās un bija stimuls vienkārši izvilkt ārā un atkal viņu uzpucēt un nu, tādu atbilstošāku, teiksim, tādam kādu jaunas stāvoklis, kādu viņai savā laikā bijis. Nu tā, bet nu, tas bija, man var teikt, mana jaunība, mani tīņu gadi un toreiz entuziasmas darīt to visu. Un aizvien jaunība. Un aizvien jaunība, jā, vēš matos. Līdzīgs stāsts par savu retro mocīti ir arī citiem festivāla dalībniekiem. Kurš jau viņu pārmantojis no sava tēva, kurš no vectāva, kurš to saņēmis dāvinājumā kā savu pirmo braucumu vai nejauši atradis šķūņa visdziļākajā stūrī. Katrs ir pielicis roku, lai veciem mocītim piešķirtu jaunu elpu. Kā nekā, java, tās ir atmiņas par jaunības gadiem, kas ar katru reizi, ar to izbraucot, uzjundī no jauna. Pirmā java man bija, kad biju 19 gadus vecs, no jau pagājuši 20 gadi un aizvien java ir mans motocikls. Pat grūti izskaidrot, kas tajā tik īpašs. Ir man arī mūsdienu motocikls, bet ar to tik pat kā nebraucu. Java sniedz pavisam citas emocijas. Tā ir man jaunība. Ērtāk noteikti ir ar mūsdienu motociklu braukt, bet lielāks gandarījums ir sežot javai mugurā, kā nekā pats ar savām rokām to esmu taisījis, un braucot cilvēku atskatās, jo sevišķi jau gados vecāki, jo java bija arī viņa jaunības dienu braucamais. Tās ir patīkams sajūtas, bet ar jaunu motociklu tik palido garām, un neviens tevi neievēro. Java tā ir java, tā ir leģenda. Tā ir jaunība, tās ir atmiņas. Arī man ir vēl citi motocikli, Japāņi, bet java tomēr man pašam labāk patīk. Tas ir mans pirmais motocikls, kad ieguldu tiesības, tad tētis man uzdāvināja jau, un tā arī to braucu līdz šai dienai. Java motociklu dzimteni ir kādreizējā Čehoslovākija. Vislielāko popularitāti, to starp Latvijā, tie iemantoja 50. Gados, kad sākās masveidīga to eksportēšana uz Padomju Savienību. Savā laikā tie bija vieni no kvalitatīvākajiem motocikliem, un dažs, kas saudzēts un labi aprūpēts, kā oriģināls, saglabājies arī līdz šai dienai. This is my father's Java. Šī ir man tēva Java, un aizvien tāda pati, kā reiz izlaist no rūpnīcas. Tēvs to iegādājās kādas 25 vai 30 gadus atpakaļ, brauca to katru dienu uz darbu un veikalu. Nekāda būtiska remonta aizvien nav piedzīvējis, tik daudz kā eļas maiņas un ikdieniši apkopi. Tikai vietām tā ir mazliet piekrāsot. Lai gan detaļas pieejamas, tomēr uzpucēt veco javiņu ir dārgs prieks. Kā stāsta Java festivāla idejas autors, retro Java kluba dibinātājs valmierietis Georgs Trifonovs, javai, kas piedzīvojas jau vairāku gadu desmitus, vajag kilometru naudas. Bet tas ir tā vērts un nevajag arī tāpēc mocīti žēlot un atkal nolikt maliņā apputēšanai. Ja ir javiņa un tā ir braucamā stāvoklī, tad ar to ir jābrauc. Tas ir motocikls, ar viņu jābrauc. Es tikko biju Somijā, izbraucu caur Pēterburgu, Kareliju. Somijā piedalījos tāda paša festivāla, bet Somijā Java Saki. Viņam šogad ir 31. Gads jubilejas klubām. Jā, 31. Pasākums. Es arī izbraucu tādu aplieci ar Helsinkiem atpakaļ 2000 spidometrā. Tā ir vēl tur? Kur liksies? Bez problēmām pilnīgi. Pagājušajā gadā bija Krimā 6000 km. Bez problēmām. Ar savu ideju par starptautisko Java festivālu Georga mērķis ir ne tikai kopā pulcēt domu biedrus, dalīties atmiņās un pieredzē. Tas ir kā mudinājums arī citiem veco spēkratu saimniekiem, neaizlaistos nebūtībā, bet saglabāt kā vēstures liecību. Cilvēki no malas to paskatās uz šiem mocīšiem? Pozitīvi, ļoti pozitīvi. Jā, un lai man arī tāds bija tur, ļoti pozitīvi, ļoti pozitīvi. Un ir, sākās tā odziņa, ot viņam ir labs motocikls, man ir slīts motocikls. Nu, modelis viens tas pats, bet man ir restaurēts. A viņam nav restaurēts. Un viņš tagad ieraudzīja, vajag laikam tā kā sākt restaurēt. Nu, sākās tagad tā restaurācija. Ideja par retro java īpašnieku no dažādām valstīm pulcēšanos vienu vietu. Pirms 3 gadiem Georgam radās arī tāpēc, ka līdz šim ne tikai Latvijā, bet visā Baltijā nekas tāds nav bijis. Ir tikai lokāla mēroga pasākumi, taču ne starptautiskā līmenī.
Līdz ar to šis šobrīd Baltijā ir vienīgais starptautiskais retro jaba festivāls.